Šodien par jauno sezonu informē Latvijas Nacionālā opera un balets. Repertoārā atgriezīsies skatītāja iecienītā Putnu opera un Fausts, gaidāmi 4 jaunie studējumi un vairākas debijas. Sezonas pirmais jaunie studējums uz Baltā nama skatuves būs Verdī ambiciozākā opera Dons Karlos, kas taps sadarbībā ar Neapoles operu. Pirmizrādi piedzīvos arī jaunie studējumi – Donizetti komiskā opera Mīles dzēriens, baleti Veltīgā uzmanība un Džungļu grāmata. Šo sezonu bija plānots arī Vāgnera operas Parsifals jaunie studējums. Tomēr, finansiālu iemeslu dēļ, opernams bija spiests šo plānu uz 2 gadiem atlikt. Kultūras ministrija arī solīja algas paaugstinājumu jau no janvāra. Ja. Pēc tam mainījās situācija un šo algas paaugstinājumu ministrija nepiešķīra, un to mēs piešķīrām no saviem iekšējiem resursiem operā. Tas bija arī viena no šīm summām, kas aizgāja no šī jaunie studējuma, lai mēs 3 mēnešus, kā saka, nu, kaut gan 100 eiro uz darbinieku, mums ir nepilni 600 darbinieki, 3 mēnešus mēs pielikām klāt, un tas bija izšķirties vai atbalstīt savus darbiniekus, kuri pie milzu lielā kāpuma elektrībai un apkurei bija vienkārši bija jāizdzīvo viņiem. Tāpēc žēl, ka šāda izšķiršanās nepar labu mākslē. Atalgojuma problēmas ir samilzušas arī citās kultūras institūcijās. Tādēļ pagājušajā nedēļā kultūras ministrija paziņoja, ka nākamā gada budžetā šim mērķim lūks piešķirt papildu 16 miljonus eiro.